Brīdinājums – seksuāla vārdarbība. Ar šiem vārdiem pēr novembrī sākās jaunas sievietes Barbaras ieraksts Facebookā. Tajā viņa apraksta attiecības ar vīrieti, ar kuru kā skolniece iepazinusies, piedaloties nometnē KID, jeb kultūra, iecietība, draudzība, un ar to saistītajos pasākumos. Vīrietis bija viens no pasniedzējiem nometnes līderiem. Tolaik es ļoti cienīju Pāvelu, un mūsu attiecības savā ziņā bija ar pieskārieniem. Taču es viņu nekad neuzskatīju par romantisku vai seksuālu partneri. Konkrētu nē, neteicu bības dēļ, ko izjuta šī vīrieša viņa autoritātes priekšā. Te momentā, būdama šokā, izspriedu, ka tas ir mīlas akts. Taču jau tā dīvainā situācija iegūva biedējošu pavērsienu, kad Pāvels sāka mani žņaukt un ļoti stipri. KID nometnes atmosfēru raksturo tas, ka te jebkuri dalībnieki un arī līderi varējuši apskauties un pieskarties viens otram bez īpašas atļaujas. Dalībnieku vecums no 15 gadiem. Seksuāla vārdarbība no kāda pasniedzēja puses pirms vairākiem gadiem KID nometnē piedzīvojusi tuva Alīnas Kuravas draudzene. Ilgu laiku ticējusi, ka tas ir bijis viens atsevišķs gadījums, taču Barbaras ieraksts un sieviešu komentāri pie tā Alīnu mudināja noskaidrot situācijas mērogu, apzinot cietušās. Secinājusi, tā bijusi kā sistēma. Es zinu par gadījumiem, kad meitenes mēģināja atklāti pateikt nē, bet vīrieši izmantoja fizisku speku, lai turpinātu seksuālo aktu vai turpinātu kaut kā seksuāli izmantot šo meiteni. Un ir svarīgi saprast, ka pusaudži nevienmēr var saprast, ka notiek vārdarbība. Pieaugušiem vīriešiem ir ļoti daudz iespēju, kā manipulēt ar bērniem. Pastāv ļoti stingra varas disbalanse. Latvijas radio un portālu Delfi veiktais pētījums līderi apskāvienos atklāja liecības par to, kā divi KID nometnes līderi Pāvels Nazārovs un Pāvels Vereteņikovs seksuāli izmantojuši jauniešu organizācijas dalībnieces. Viena no meitenēm gadu pēc notikušā par to ziņojusi nometnes vadītājam Dmitrijam Bočarovam, bet nekavējoša rīcība izpalikusi. Nu, es nedošu jums komentārus. Nekādā veidā? Kāpēc? Nekādā veidā. Jūs vadījāt šo nometni un jūs bijāt atbildīgs par meitenēm, par visiem nometnes dalībniekiem? Nu, tāpēc, ka es nesniedzu komentārus. Bet vai jums nevajadzētu sniegt? Nevajadzētu. Visu labi. Organizācijas KID dalībnieki satiekas arī ārpus nometnes visa gada garumā un iespējamie varmākas aizvien piedalījušies saietos. Nazārovs un Vereteņikovs izslēgti vien nākamajā 2019. Gadā. Pēc tam nometnes dažādu iemeslu dēļ vairs nav notikušas. To, ka izslēgšana saistīta ar sūdzībām par seksuālu vardarbību, nometnes pārstāvi atklāja vien pērn rudenī, kad parādījās publiskā sūdzība. Vereteņikovs ar žurnālistiem nerunāja, Nazārovs seksuālus kontaktus nenoliec, bet uzsver, ka meitenes bijušas pilngadīgas un attiecības labprātīgas bez vardarbības. Nekādu mūžu es neesmu darīt, nevienam nekādus bojījumus vai kaut ko tādu. Un no sarakstas jūs varat redzēt, ka nu, viņa tur neraksta nekur, ka tur bija man kaut kas tur slikti vai es nezinu. Mēs vienkārši tas bija emocionāls, tāds, nu, ka kaut kas notika starp mums, varbūt viņi negaidīja. Es nezinu. Citu sieviešu liecības atklāja, ka arī nometnes vadītājs Bočarovs pirms 10 gadiem mēģinājis veidot attiecības vai pat fiziski uzmākties KID dalībniecēm. Bočarovs ierakstā Facebookā nenoliedz ne saraksti, ne uzmākšanos un pats to nodēvē par kļūdu. Intervijām Bočarovs nepiekrīt, bet Delfu un Latvijas radio žurnālistiem viņu izdevās satikt fiziķu pasākumā. Kādas ziņas jūs esat viņai rakstījis laikā, kad viņa mācījā skolā un jūs bijat 30 plus gadījums bija un jūs vadījāt un kas, kur, kad kontekstā jūs viņu satikāt un tad arī rakstījāt viņai visādas, nu, tāda erotiska rakstura laikam zīmes. Erotiska rakstura tur nebija. Jūs rakstījāt par to, ka viņa jutekliska mugura, jutekliska mute un tā tālāk. Tas nav erotiski? Tas ir kompliments. Tad jūs uzskatāt, ka tas bija pieņemami? Tā laika notikti, jā. Jo līdz, nu, tas bija pirms visiem mitu un līdzīgiem lietām.
Bočarovs Kid nometnes vairs nevadīs. Policijai par Kid notikušo neviena no iesaistītajām pusēm pati nebija ziņojusi. Arī citi līderi nepievērs pienācīgu uzmanību pieaugušo vīriešu saiknēm ar nometnes dalībniecēm. 2022. Gada rudenī policija reaģēja uz ierakstu sociālajā mēdijā, bet vienu sūdzību policijai pārsūtīja Valsts bērnu tiesību aizsardzības inspekcija. Abas pārbaudes beidzās ne ar ko. Tad faktiski mēs balstījāmies tikai uz to, ko mēs redzējām Facebookā. Ja? Nu, un no Facebookā tur nevarēja izsaicināt, vai tur ir noticis nozdzīgs nodarījums vai nē. Manuprāt, cik man ir zināms, meitenēm nebija nekādas pārliecības, ka veršanas policija var kaut kā palīdzēt šajā situācijā un vispār būs kaut kāda reakcija no policijas. Un tas arī krietni pazemināja to motivāciju vispār vērsties policijai. Policija šobrīd neplānojot uzsākt jaunu pārbaudi par pamatu ņemot žurnālistu izpētīto, jo trūkstot norādes uz acīm redzamu vardarbību. Tomēr tā aicina cietušās vērsties policijā. Ja jaunietim ir vismaz 16 gadu, tad krimināla atbildība iestājas vien, ja seksuālās darbības veiktas pret cietušā gribu, turklāt nē ir jābūt skaidri pateiktam, saka policijā. Tad jā, ja izmantojot autoritāti, tad, nu, tad tur varētu to arī traktēt kā vienu no pazīmēm, jā, šādām te noziedzīgām nodarījumam. Tiesības pārbaudīt nometnes un to, kā tajās jūtas bērni, ir Valsts bērnu tiesība aizsardzības inspekcijai. Tomēr, tiklīdz skolēnam paliek 18 gadu, viņa aizsardzība jau kļūst par policijas kompetenci. Inspekcija KID nometnēs nav bijusi, jo par tām nav bijis sūdzība, un tās arī nav iekritušas starp nejauši pārbaudāmām. Šādā izvēles variantā dodamies ar plānotu pārbaudi, iepriekš arī nebrīdinot, un skatāmies no bērnu tiesību viedokļa, no bērnu labāko interešu viedokļa, vai šajā nometnē viss ir nodrošināts, noorganizēts, kā tam pienākās būt. Veicam sarunas ar bērnam, veicam bērnu interviešanu. Tik ilgu laiku pēc nometnes inspekcijai vairs nesot pamat veikt pārbaudi, turklāt tās kompetencē ir izmeklēt administratīvos pārkāpumus, ko veikušas valsts un pašvaldību amatpersonas. Pārējos gadījumos izmeklēšana piekritīga policijai. No sabiedrības puses, no vecāku puses. Nu, es saku, tur jābūt tam sākumam. Lai tie cilvēki, kas ir apkārt, nav vienaldzīgi par to, kas notiek. Būtiski mainīt esošo kārtību arī te neredz pamatu. Tomēr uzsver katras nometnes dalībnieki jāinformē, kā vērsties pie bērnu tiesību aizsardzības inspekcijas, tālruņa numuriem vajadzētu būt redzamiem un jābūt iespējai piezvanīt. Tā ir arī katra pieaugušā uztveres jautājums. Ko es ar to daru un arī vecākam, vai es tam bērnam atkārtoju, kad ja kas tu zvani uz turieni un tā, vai tomēr turu pie sevis un domāju, nē, no istabas ārā neiznesīsim, no mājas ārā neiznesīsim. Nometņu reģistru uztur Valsts izglītības un satura centrs. Tas arī certificē nometņu vadītāju. Certifikātu var iegūt noklausoties 72 stundu kursu par pirmo palīdzību, par bērnu tiesībām un tamlīdzīgi. Šāds certifikāts Bočarovam aizvien vēl ir spēkā. Taču kā to anulēt, nekur precīzi nav noteikts. Patreiz ārējie normatīvie akti nenosaka konkrēti šo precīzu rīcību, bet manuprāt šeit ir jādomā par to, kurā brīdī Valsts izglītības satura centrs var reaģēt uz šīm ziņām un kuras ir pietiekošas un kuras institūcijas var sniegt šādas ziņas, lai izskatītu un vai nu apturētu šo apliecību vai atņemtu pilnībā. Un kopā jāveido ir kaut kāds saprotams vienots mehānismus, kā arī informējam sabiedrību par to, kur viņiem vērsties šādās situācijās, nebūt vienaldzīgiem, ziņot par to un vērst uzmanību. Šobrīd ar nepilngadīgajiem nedrīkst strādāt sodītas personas vai, ja policija piemērojusi attiecīgu drošības līdzekli. Taču nav viennozīmīgi definēts, ko iesākt, ja skolotājs izveido attiecības ar skolēnu. Viena skola atlaiž, cita pieņem darbā. Tas, kas mums iztrūkst manā skatījumā, ir tāds spēcīgs skolotāju nu, biedrības vai skolotāju tāds iekšējais kodeks. Un iespējams, ka šī ir arī tāda izglītības vides, vispirms, teiksim, iekšējā diskusija, kā tad mēs redzam, kādam būtu jābūt šim skolotāju kodeksam, arī attiecībā par attiecībām, kā veidoja ar skolēniem. Jo vienmēr ir jāsaprot, ka skolēns ir nu, zemākā, tajā brīdī vājākā pozīcijā.
Latvijas universitāte, kura Bočarovs ir pasniedzējis fizikas nodaļā, veikusi iekšēju izmeklēšanu. Tā aicinās ētikas komisijai izvērtēt viņa pagātni un atbilstību pasniedzēja darbam, bet līdz tam viņš ar jauniešiem šeit nestrādās.